lidlauks uz manas plaukstas un debesis augstas augstas. Vienīgais ieskrējiens, apmēram sprīdi viens. No tā man ir jāpaceļas, tur debesu ceļos. Arī mans draugs, tas lido no savas plaukstas. Stāvs kritiens aiz plaukstas un apkārt debesis augstas. Kļūda var būt vien pats savu plaukstu, kur jūt. Tik ir sprīdis viens, kritiens vai pacēliens. Visapkārt debesis augstas, aiz tavas plaukstas.